nopirkšu valītā. Čau. Čau. Kā iet? Iet labi. Atrodos Berlīnē. Tu esi bebucīts, kad tu zini, es apsaisu tev. Jā, kas? Jā, tie Brandenburgas vārti. Brandenburgas vārti tie ir. Jā, ne. Vienu nedēļu atpakaļ. Man bija izvēles tam Berlīni vai Varšavu. Es izvēlējos šito. Nākamais zvaršu. Zinu. Cik grādi? Plus viens. Nu, tā. Viens, divi grādi. Viens, divi grādi. Teikšu, ka ir tā. Sjūtas jau. Kebabi jāatpēdīja? Nē. Nē, vai kāpēc vajadzētu? Varbūt... Kāpēc nedarbojas? Nu, pa teju mierēc, čara. Jā, pa teju mierēc. Gan pa tevu, gan pa tavu milžo māti. Starbucks. Cik izmaksāja? 110 €. 110 €. Bet tas nav sastais. Tas ir SJ. DJI Osmo Mobile SE 110 €. Jaunu. Lietots būtu kaut kādi 90 € jauns būtu. Nākamās jādara. Te ir Five Guys. Tie, kas zin, tie zin, kas ir Five Guys. Kaut kas rīdzīgs maķītim. Nē, 110 čau. 110. Nu, varbūt kaut kāda vecāka versija, jā, pa to naudu, bet SE ir jauns 22. Gada modelis.
Nē, pa savu naudu. Kādu skatītāju naudu. Pa savēju naudu. Nā, lietots var būt. Ko traucēja fotografēt? Ja brauktu uz Spāniju, vai es brauktu uz Madridu vai Barcelonu? Nē, Berlīne. Es brauktu uz Vāciju vai Barcelonu. Nē, es nezinu. Nākamo laikam Varšavu visai gāt, un tad laikam uz Parīzi. Tak, 20%. Tā, čāra beidz būt daunis manā čatā. Tu vari būt daunis citu čatos. Es ne manā čatā. Un jūs varat pēc tam raudat, kāpēc mani nobanoja? Tāpēc, kad jūs paši rāties to, vai jūs bano. Naksmīgi tur buksa būs. Es to vlogā gaiļokšu. Madame Tussaud. Tak, es zinu, ko es rītā darīšu. Vaska muzeja apmeklēšu. Tikai jāzinu. Cik, ka viņi taisās vajag. Ok. Madame Tussaud. Vaska muzejs. Ēdīšu maķīti. Nezinu. Varbūt. Ja tagad atradīšu. Līdz pirmdienai. Līdz pirmdienai būšu. Nu jā, ēdīšu ar kastavu. Nu, vlogā tas būs. Cik maksā autobus? 60 eiro. 59 eiro. Ekolens. 60 eiro. Asāja savu stūbumu lūdzu pie sevī. Nē, vienā, uz vienu galvu 60. Jūsu nācijas, jūsu mīļākās nācijas ēka. Kirjau vēstniecību. Nu, tu atbrauc. Nā, tā arī kaut kāda atbalsta. Pasākuma. Fun fact. Es šodien, var teikt, te ir viņiem kumpares arī, tā humana. Aģiki lietoti 40 eiro. Nezinu, kaut kādi veci aģiki, bet
bet nav normāli jādiki. Vai te kā Jordan, ne? Par 40 eiro. Tu man to kompaktu pārnēsat? Jā, kompaktu var pārnēsat. Nē. Es gribu iztaigāt visu uz savu plānu un tad... Tad varbūt, kad braukšu uz mājā, varbūt nopirkšu. Skatās, tu pēdējā... Nu jā, a ko darīt? Mājās būt sēdēt? Es saprotu, man ir atvainājums. Es varu atļauties izbraukt no valsts. Arī. Iprāna ārpus Eiropas braukt? Pagaidām nē, jo tam vajag daudz naudas. Kur aizbraukt ārpus Eiropas? Pasaka. Uz Ameriku? Tu uz ASV tev kā minimums vajag 5000 kā minimums. Krievija. Labprāt aizbraukt. Bet tagad vīzu man tā šeit nekādīgi nevar dabūt. Tā. Ja tev tu nav radinieki, tad tev sarežīt būs vīzu dabūt. Čāgu. Man nav gaming sūča, jau sen nav. O, Citaro! Uz Ziemeļu Koreju man tā šeit tu tik viegli nevar tikt. Tuvākā vērtsēsība, kur var dabūt vīzu, atrodas rekam Norvēģi, kaut kur Skandināvijā. Skandināvijā atrodas. Nē, jā, uz Koreju, tad dienu Koreju. Es dienu Koreju gribētu aizbraukt. Vai tupi? Es ir. Šarī. Nē, zvon tikai Parīze. Parīze zvog nav, ne? Čau, Nīk! Čau visiem! Cik grādi? Nezinu, kaut kāds viens... Nūlīte viens tā. Mīnus viens tā. Tagad uz vakaru. Pa dienu būs... Vēl... Būs siltāks. O, tagad jau visu gandrīz varās ciet. Jūri... Tu jau esi apmeties kaut kur. Nu, jā, ir. Ā, nē, zini, es tāpat, es atbraukšu. Atbraukt un... Jā, man ir numuriņš, ir. Tu esi tādā? Uz,
redzēšanos. Es tā uz divus pusstundiņu tikai gaidu šodien uztaisīšu. Nezinu, nu, būs jāuzgādē telefons. Un tad uz šito te backline vajag pamēģināt tikt uz labāko vietu Berlīnē. Čau vienāk. Čik. Nautiņi izdzīvīgāk. Jā. Čau kupat. Nu... autobusu 60 eiro. Tā ir cietā cena. Labi, varbūt. Ja ir akcija, tad varbūt rētāk var dabūt. Bet... Bet jā, ar ļoteni tu ir jāskatās cenas. Tā ir, ar ļoteni būtu pie 200 eiro. Nu jā, autobusu ir izdevīgāk, bet ilgāk. Bet ilgāk. Jūt tev vandās nomet, 15 eiro. Paldies, ja tā ir taisnība. Es tev aizsūtīju 15 eiro uzētu un man smaķīt. Paldies, vandāl. Vienkārši man tas donation alerts man vienkārši neparāda to visu. Jo tu nav PayPal iespēja. Paldies. Autobusu gandrīz diena bija. Pateikties vakar izbraucu. Pus septiņos es ierados pus trijos. Abi vajadzēja būt ātrāk, jo sākumā man noprīsa autobusam riepa. Riepas noprīsa viļņā, kad ieradāmies. Tad nācās gaidīt autobusu, lai mūs aizved līdz Varšavai. Un tad no Varšavas uz Berlīni. Tu pats vari ņemt. O, kaut kas autobusā arī ir. Eko Renā nav piedāvā uzēst kaut ko. Tur arī 6 eiro piedāvājums ir. Es šodien es ieraudzīju kaut kādu kolu, kas reikam agrāk bija Latvijā. Tur ir būs tās nosēģī moments. Kādi ir? Šitās parākās kolas. Es atceros, kaut kad bija Latvijā tādas. Es jau no turienes ceju. Es jau tur paspēju bildītes uzņemt. Nē, Coca-Cola Light. Coca-Cola Light saucās. Jā, viņa bija mazāšajā trīs periodam Latvijā, kad ienāca Zero Cola.
kad Zero Kola ienāca Latvijā. Vācu, ja atradīšu kaut kādu vietu, tad jā. Nu, tu esi atsauvināties. Kriju. Tas neapmaldi. Kā var apmaldīties? Var pateikt. Nu, pa turismu vietām jau nevar apmaldīties. Tas šeit. Nu, jā, jo tā YouTube aplikācija, nekad tev neparādīs visu to sarētu. Aizbrauktu. Ar ko tu esi? Nīderlandē? Es jau līdz pirmdienai būšu. Līdz pirmdienas 5:30 man ir jūta no Rīgas. Vīnē? Es gribētu uz Vīnu aizbraukt, bet Vīna ir pārāk expensive vieta. Visa Austrija ir pārāk expensive. Rēti, ja man ir dzīvi. Nu! Rēti, var teikt, to vīnes, kā karbonādi pa 30 eiro apēdīs. Kaut kas nemlīdzīgs, pa tricāru iet tur, vai sākot no tricāra, jo tur visa gaļa saistīts ir nežēlīgi dārgi. Es zinu, ka Austrijas maķītī var iedzerties, var paņemt alkoholisko aliņu. Alkoholu var paņemt. Kā kolaņa? Teikšu, ir garšīgāk nekā Zero. Garšīgāk nekā Zero Kola. Kāds roliņš. Rols ir priekš lūzeriem domāts. Es iztērēju 43 eiro uz 3 naktīm. Čau. 43 eiro iztērē. Nu jā, booking.com. Booking.ai ir tā. Booking.ai ir tāda forša feature, ja tu vairākas reizes gadā piemēram brauc, tu saka, tev sakrājās kaut kāds tur līmenis, un tev dod atlaides, jo augstāks līmenis, jo lielākas atlaides.
kurens, jā, bet kāds kurens? Es negribu kurenu mest. Ārā toču es negribu kurenu mest. Būtu siltāks, es to izdarītu, bet tagad nezinu. Nezinu, varbūt. Varbūt es vlogā iefilmēšu kūreni. Abi man 10% paliek. Es domāju, es beigšu laivu. Varbūt rīt es kaut ko uztrimošu. Es svētdien uz futbolu eju. Vērties no futbola strīmiņu. Pie 80,000 cilvēku. Man 10%. Man 10% telefonu paliek čau. Man nav power banks. Te nav baigi droši. Čau, čau visi. Bet pat tiešām nometa? Nē. Es iešu uz Berlīnes kartu. Berlīnes kartu iešu uz lielo olimpiks stadionu, olimpisko stadionu iešu. Skatīties futbolu. Rāksīgi kulpa. Pagaidi, es gribu pats redzēt. Es vienu pat pa dienu varbūt uzmetīšu. Es jau zinu. Es vietā domāju iet uz olimpisko stadionu, tu stadionu, tu uztaisīt sev. Un tad varētu uztaisīt to. Labi, davai, varbūt es vairāk vēl piecēkšos, bet labi, man iet bateriju uz pēdējiem procentiem. Labi, davai. Man pēdējie 5%, piedodē. Vairāk uzmetīšu.